Pagājušā mācību gada izskaņā Rībiņu vidusskola izsludināja skolēnu zīmēm jaunradas un pētniecisko darbu konkursu Jāņa Strieča kino pasauli manai dvēselē un mūsu laikmetam. Un ko gan citu skolniekus skolas jaunatne nevar uzdāvināt, ja ne savus radošos vai zīmējumu darbus? Skolēni rakstīja esejas, rakstīja dzējas, rakstīja radošos darbus dažādās formās un zīmēja ilustrācijas jaunāko klašu skolēni. Kopskaitā savus radošos darbus iesniedza vairāk kā 30 skolā no Rugā un kaimiņu novadiem. Iesniegtos darbus vērtē žūrijas komisija, piesaistot speciālistus gan no reģiona augstākās izglītības iestādēm, Latvijas Nacionālā kinocentra, kā arī Riebiņu novada administrācijas. Strieča laikam ir tas gadījums, kad literatūra runā caur viņu, ja, jo arī tas... Darbiņš cilvēka bērns, kas visvairāk arī visus uzrunāja, gan pamatskolniekus, gan mirusskolniekus, gluži pašsaprotamā kārtā arī tā vecuma posma īpatnība dēļ, bet visos darbiņos ir sirds iekšā un tas ir galvenais. Mans darbs bija par Boņuku un ar viņu suni. Jā, un es ļoti priecājos, kad es zīmēju šo zīmējumu. Par filmu cilvēka bērns, un es mani nedaudz pamudināju skolu. Tā, ka tas ir Latgales tāds, kā Latgales, viss tas par Latgali, būtība Latgales, Boņuks iemieso visu Latgali. Kā dāvinājums Jānim Strieķam tika pasniegts skolānu radošo un jaunradas darbu kopkrājums. Kino režisors uzteica skolānu uzcītību un apņēmību, novēlēdams viņiem turpināt iesākto radošo ceļu. Kaut kāda vadoša zvaigznīte, un viņi kaut ko jūt, kas viņam sirdī, un sako tam, kas ielikts no vecākiem, no skolas, no, varbūt no grāmatas, varbūt no klīdzēja cilvēka bērna, no Boņuka noteikti. Kas aizķēries sirstiņā un prieks, ka tu neesi vēl strādājis, dzīvojis vēl neesi. Skolāna apbalvošana notika nepiespiestā vidē, gluži kā daudzu skolāna aprakstītajā filmā Cilvēka bērns, kur visi vienojās kopīgā dziesmā.